Bet Vērmens dārzā šodien notika pasaules cirka dienas svinības. Tajās gan pieaugušie, gan bērni varēja iepazīt dažādas cirka disciplīnas un pat tās izmēģināt. Rīgas cirks uz pasākumu šogad ielūdzis arī vides organizācijas, kuras piedāvāja dažādas radošās darbnīcas, vienlaikus atgādinot par to, cik svarīgi pat laban ir ar vidi un klimata pārmaiņām saistītie jautājumi. Šodien mēs atzīmējam pasaules cirka dienu, un šogad mēs cirka dienu esam veltījuši klimatam. Cirka skola ir sagatavojusi dažādas aktivitātes, gan lieliem, gan maziem, kur var izmēģināt, tā teikt, džonglēšanu. Mēs varam šķīvīšus pamēģināt, kā tas ir līdzsvaru noturēt, vai arī pašiem izmēģināt, kā tad līdzsvarā noturēties dažādas cirka disciplīnas apgūt. Un šodien paralēli dažādām disciplīnām cirka, vai nu tā būtu džonglēšana vai līdzsvars, mēs varam arī uzzināt kaut ko vairāk par klimata pārmaiņām, vidas aizsardzības tēmām, kopā ar mūsu draugiem Latvijas Pasaules dabas fondu, no Pasaules dabas fonds Zero Waste Latvija un Fridays for Future.